Šodien mums ir svētki. Kas par svētkiem? Izlaidums. Svētki nozīmīgi un vēl nebijuši, jo šis astoņiem mazajiem ķiperiem ir pirmais izlaidums viņu dzīvē. Visi sapucēti un priecīgi ir gatavi mamām, tētiem, draugiem un radiniekiem rādīt, ko pirmskolas izglītības iestādē ir iemācījušies. Bērni zina daudz un ir jau gatavi doties uz skolu. Kontroldarbu mēs mācījāmies. Kontroldarbu? Ko vēl? Burtiņus mācījāmies visus. Burtiņus? Un zināt jau burtiņus? Jā, jā. Un rakstīt uz zinām. Pat rakstīt? Jā, jūs lieli gudrinieki. Kā ir, gribās uz skolu? Jā. Kāpēc gribās uz skolu? Jo skolā nevajag gulēt. Bērni ir bijuši ekskursijās uz dažādām izglītības iestādēm, iepazinušies ar mācību vidi un nevar vien sagaidīt, kad ātrāk kļūs par skolēniem. Mūsu bērni gan prot lasīt, gan rakstīt. Rakstām mēs tieši burtnīcās līnijās, mācījāmies gandrīz visu mācību gadu. Rakstīt līnijās pirmās klases burtnīcās. Man no astoņiem bērniem trīs lasa tekoši un varu pārliecināt, ka viņiem visiem astoņiem ļoti labi veiksies. Blontu pirmskolas izglītības iestāde ir lielākā Cīblas novadā. Bērni ir un dzimst arī jaunākā paaudze. Bērnu skaita ziņā, ja runājam, tad mūsu iestāde priekšlauku bērnu dārziem, es domāju, ka ir diezgan optimāls bērnu skaits, uz 43 bērnu šodien un arī uz nākošo mācību gadu, es domāju, tas skaits mazāks nekļūs. Tātad bērni nāk gan no mūsu pašvaldības, ir arī no Blakus pašvaldības, no Ludzas novada. Prieks un gandarījums par bērnu aktivitāti un pirmskolas izglītības iestādē apgūto ir viņu vecākiem. Emīla mamma un tētis uz Cīblas novada atnākuši dzīvot no pilsētas, un nelielās lauku izglītības iestādes atzīst par bērniem drošām un sakārtotām. Jeļenai un Jānim ir 5 bērni, viņiem nav šaubu vai nedrošības sajūtas par to, kur viņu bērni mācīsies. Lauku skolas ir tās pašas labākās, tā man šķiet, un tīpaši dārziņš izglītības iestādes, jo viens otru visi zina, draudzīga atmosfēra. Tas ir ļoti liels pluss. Pie bērniem izlaidumā ieradās Pepija Garzeķa un kā par lielu pārsteigumu, neraugoties uz to, ka ir pavasaris, arī Ziemassvētku vecītis. Svētki izdevās un paliks neaizmirstamās atmiņās kā bērniem, tā arī viņu vecākiem.